Daudzi jaunieši mūsdienās arvien vairāk novērtē profesionālās izglītības priekšrocības, kas ļauj teoriju savienot ar praksi, lai pēc mācībām jaunieši varētu iekļauties darba tirgu, izglītības un zinātnes ministrija plāno attīstīt profesionālās izglītības iestādes, tādēļ ministrs Viačeslavs Dombrovskis viesojoties Jēkabpilī apmeklēja arī Jēkabpils agrobiznesa koledžu. Koledža, kas pašlaik piedāvā profesionālo izglītību iegūt informāciju tehnoloģiju jomā, grāmatvedībā un komerczinībās, nākotnē vēlas paplašināt izglītības programmu loku. Iezīmējās tāda skaidrāka līnija uz informācijas tehnoloģijām. Tas varētu būt saistīts ar dažādu iekārtu, tehnoloģisko iekārtu speciālista sagatavošanu, kas prot strādāt ar automatizētām iekārtām. Un tas, ko Jēkabpils uzņēmēji laikam visvairāk vēlās, tas varētu būt tāds visa veida darba, būvniecība, celtniecība, varbūt mežastrāde. Ministrijas pārstāvji atzīst, ka koledžu atbalstīs, bet tai pašai jāizvēlas, kuras jomas iekļaut programmā, turklāt jāņem vērā arī tas, lai skolēni pēc mācību iestādes pabeigšanas varētu atrast darbu. Izglītības un zinātnes ministrs Viačeslavs Dombrovskis pirms jaunu programmu ieviešanas aicina skolu un arī pašvaldību rūpīgi izvērtēt, kāds ir vietējo uzņēmēju pieprasījums. Pašvaldībai uz vietas jādomā par to, kā attīstīt, veicināt savu konkrētu novadu, savu pilsētu. Un jāskatās uz to, kāda ir šī ekosistēma, kāda ir tie reāli uzņēmumi, no kuriem var parādīties šis pieprasījums. Uzņēmēju iesaistīšanu Viačeslavs Dombrovskis uzskata par ļoti svarīgu, jo tas palīdzēs ieviest duālās profesionālās izglītības modeli, kas varētu samazināt jauniešu bezdarba līmeni. Mēs skatāmies uz to valstī, kur ir viszemākais Eiropas Savienībā un otrais zemākais pasaulē bezdarba līmenis starp jauniešiem, un tā ir Vācija. Un Vācija jau vairākus desmitus gadus darbojas tas saucamais duālās profesionālās izglītības modelis. Ko tas nozīmē? Praktiski, kad skolonī, piemēram, divas dienas viņi mācas kādu teoretisku saturu skolu, trīs dienas viņi strādā praktiski konkrētajā uzņēmumā. Un tā atšķirība ir tāda, ka līdz ar to tās mācības sākas tikai tad, kad reāls konkrēts uzņēmums piedāvā prakses vietu jau paša sākuma. Šāds modelis palielina iespējamību, ka jaunieši pēc mācībām varēs atrast darbu. Lielākā problēma ir iespējamā uzņēmēju zemā aktivitāte. Kā viena no risinājumiem ministrija piedāvā ar nodokļiem neapliekamas stipendijas, bet no pašvaldību puses ministrija vēlas aktīvāku to uzņēmumu meklēšanu, kas būtu gatavi iesaistīties jaunajā programmā. Jēkabpils agrobiznesa koledžas direktors Roberts Glaudiņš skaidro, ka uzņēmēju apzināšana jau notiek. Tā izvērtēšana jau visu laiku tiek veikta. Ir gan pilsētas domē ir pasūtīti pētījumi, gan arī mēs caur audzēkņiem un studentiem, kuri aiziet praksē, mēs jau taču ar tām prakses vietām kontaktējamies visu laiku un gan aptaujājam viņu vēlmes, gan arī iesaistam kvalifikācijas iegūšanas darbā, eksāmenos. Tā, ka tā sadarbība visu laiku ir. Mēs apmēram jūtam un zinām, ko uzņēmējiem vajadzētu. Gan Jēkabpils agrobiznesa koledža, gan Jēkabpils pilsētas pašvaldība cer, ka ar ministrijas atbalstu nākotnē varēs nodrošināt darba vietas pēc iespējas vairāk jauniešiem. Sandra Pēgļikane, Vladimirs Boltens, Vidzdaugavas televīzija.